Ticēt vai ne, bet Latvijā ir stilisti, konkrēti runājot viena stilista, kura nav bijusi ārzemēs, lai piemēram noskatītu kādu kleitu vai dārgu uzvalku. Par kuru es runāju? Es runāju par Danu Dombrovsku, kuru mēs, protams, satikām Rīga Fashion Week laikā. Kā tu jūties Rīgas modes nedēļā? Forši. Man liekas, ka šīs pasākums īstenībā man ir aizstāta vēlēšanos kādreiz izdarīt to, ko es klusībā sapņoju uztaisīt savu kolekciju. Kāda varētu būt tā kolekcija, ja jaureiz to es sapņojusi? Tēma, piemēram? Migla. Migla. Jūra. Nu, ļoti sievišķīgs kaut kas noteikti. Noteikti arī ļoti romantisks, jo man liekas, tu esi ļoti romantiska būtne pēc dabas. Nu, laikam gan no sevis neaizbēgsi. Saki, Latvijā kādi ir cilvēki dienā staigājot pa ielu, un tomēr arī tu strādā ar modīgiem žurnāliem, es taisījusi grimu un tā tālāk. Kādi ir Latvijā cilvēki? Cik stilīgi vai gluži otrādi nav stilīgi? Nu, es negribētu tagad kādu apvainot, jā, nu, pilnīgi noteikti ir tāds vērojums divas tādas, nu, nesauksim pa galējībām, bet divi dažādi stīli, un viens ir tas, ko mēs varam šeit lielā mērā redzēt, stilīgi cilvēki ar savu individualitāti, ar savu kaut kādu savu knifiņu personīgo, kas nāk no viņa personības būtības, un otra tā daļa varbūt ir joprojām tā daļa, kas nemainās, kas ir, nu es atvainošos, bet es to varētu saukt par tādu, tā kā, tādu glamūrīgu tirgus stilu, jā, un ir šīs divas pasaules, bet, nu, galvenais jau ir tas, ka cilvēks jūtās labi tajā, kas viņam ir mugurā, man liekas, ka tas ir pats svarīgākais. Bet tu pati sev kādu apģērbu izvēlējies? Tu vari izvēlēties ārzem brendus, tu vari izvēlēties latviešu dizainerus. Kam tu dod priekšroku? Ai, cik tas ir grūts jautājums, jā. Nu, godīgi sakot, man noteikti nav ne brendamānijas, ne arī kaut kas tam līdzīgs. Es vienkārši vados pēc savas personīgās sajūtas. Un ja man ir, teiksim, kaut kāds, nu, teiksim, sauksim to, piemēram, garīgs pacēlums, vai es jūtos gaiša, vai tieši otrādi vēlos justies gaiša un priecīga, tad es izvēlos noteikti gaišas krāsas vai kaut ko tādu mīļu savā ziņā apģērbā. Savukārt, ja man kaut kādu asumiņu dzīvē prasās, tad arī to varēs redzēt manā apģērbā. Un šīs lietas es atrodu visur, jo, protams, man ikdienā nākās vagot veikals. Es zinu visu lielveikals Rīgā kā savu kabatu, jā. Un tad darba procesā es arī atrodu neparastas lietas. Viņas savā veidā viņas pašas pie manis atnāk, jo atzīšos godīgi. Es neatceros, kad es būtu gājusi uz veikalu kaut ko speciāli meklēt sev. Un tas vienkārši darba procesā es redzu lietas, un tad es zinu, tur bija. Un tādā veidā tas ar mani notiek. Bet izvēle ir Rīgā, var kaut ko nopirkt, nav tik traki. Es noteikti nesūdzēšos, teikšu atklātī, ka iespējams es esmu vienīgā akšausmas stīliste, kur nekad tā īsti nav bijis iepirkties ārzemēs, jā. Nu, es apsolos, ka es to kādreiz izdarīšu, jā, bet man kaut kā vienmēr pietiek arī ar to, kas ir šeit, jo ja tu esi radošs, ja tu meklē, ja tu ļaujies, tad tu vari atrast. Nu, protams, ir cilvēkam vajag palīdzēt, un es to varu.